Tuvojas salas un ziema, tādēļ vietējie steidz glābt, kas glābjams. Gunta Miļona ar ģimeni aizvadītos divus mēnešus dzīvojais plēvis aizklātiem logiem. Vakar meistari ielikuši jaunus rāmjus un rūtis, un skats uz dzīvi kļuvis gaišāks. Ja mēs sākam, bija drausmīga tumsa, tādā migla nonāca lejā, un tad sākās drausmīgs vējš, un tad bija troksnis, un nevarējām saprast, kas tas par troksnis. Ja kā skatījāmies, ka krīt zemē drausmīgi krustas graudi, un tad sāka sprākt visi stikli ārā. Tas bija tāds šoks visam. Nu, ir, bet nu, es domāju, ka tiksim galā mums draugi palīdz, arī saku, atbrauc uzreiz arī draugi palīgā visus kokus novākt, jo mums bija pils dīķis ar kokiem salaustiem un uz lauka mums lielos ozols, kas bija simtgadīgi ozols, tie visi gulēja gar zemi. Kādu citu mājas saimnieki, kuri sarunāja kameru priekšā nepiekrīt, stāsta, ka no pašvaldības līdz šim saņēmuši 3000 eiro, kas nesas pat jumta izmaksas. Brāznes bijuši tik spēcīgas, ka pilnīgi visām saimniecības ēkām norauti jumti, izsisti stikli, bet siltumnīca sadragāta ar milzu krustas graudiem. Negaisā ciets arī sociālās aprūpes centrs Tērvete. Blakus esošajā mežā kā sērkociņi nolausti koki un agrākais mežs pārvērties dromā izcirtumā. Patreiz notiekās renovācijas darbi pēc vētras un. Patreiz šī summa ir ap 350 tūkstošiem, kas ir noslēgts līgums, lai likvidētu šīs sekas, bet vai šī būs vēl gala summa, grūti ir pateikt, kā saka. Koks attauks un dzīvos tālāk vai ir iestādījis citu vietā. Šodien Dobeles novada apmeklēja vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa. Viņa sola, ka nākamdaļ vētras seku likvidēšanai Dobeles novadam tiks piešķirti 2,5 miljonu eiro un vēlāk sekošot vēl papildus finansējums. Ministra sola rast risinājumu, kur noglabāt no jumtiem norauto šīferi. Ņemot nost to šīferis, gan ar tiem darboties, viņi kaut kur jāliek. Un tā apglabāšana ir dārga, ja tonne maksā pār 400 eiro, un ja no viena jumta pat neliela ir jānoņem vairākas tonnes, tad tas cilvēkiem ir diezgan apgrūtinoši. Dobeles pašvaldības vadītājs stāsta, ka 70% iedzīvotāji, kuriem īpašumi bijuši apdrošināti, vēl nav saņēmuši lēmumus par apdrošināšanas izmaksām. Šoreiz valsts un pašvaldības institūcijas nostrādāja daudz, daudz operatīvāk nekad, diemžēl, apdrošinātāji. Un apdrošinātāji vēl garumā šo jautājumu. Mērs uzskata, ka vētras seku novēršanai vajadzēs vēl pāris gadus. Tāpat tikai pavasarī būs zināms, cik augļu koku un krūmi turpinās dot ražu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.